Laukums pie brīvības pieminekļa šodien pārtaps kino laukumā. Pirmā filmēšanas diena. Pēc ievērojumā latviešu rakstnieka, žurnālista un gleznotāja Anšla Veglīša romāna Homo Novus motīviem to pilnmetrāžas spēlfilmu Nacionālā kinocentra programmas Latvijas filmas Latvijas simtgadē ciklā. Šodien piepildās mans sapnis, sākas mana viena no mīļākajiem romāniem Anšla Veglīša Homo Novus ekranizācija. Es gribētu pabūt tai Rīgā, kur ir Rīgas mākslas grupa, tā kā staigā pa ielām, kur var satikt Padegu un Tīdemani un Sutu. Vai filmā jūs varat būsiet tēvs un dēls? Nē, nebūsim gan. Man būs manas kolēģis Baibas Brokas meitiņa. Es būšu masu skatos. Divi zēni stāvēs uz rokām, un man būs jāskatās un jābrīnās, kā viņi to var. Homo Novus būs mākslinieka ģimenei augušās režisors Annas Vidulēs pirmais lielais pilnmetrāžas kinorežijas darbs. Viņa rakstījusi arī filmas scenāriju, izvēloties to veidot kā romantisku pārpratumu komēdiju. Stāsts ir par valsts veidošanās skaistākajiem gadiem par starpkaru posmu, kur valdīja cerības, kur valdīja cēlas skaistas idejas un kur cilvēkiem bija drosme vēlēties būt laimīgiem. Homo Novus no latiņu valodas jaunais cilvēks. To, lai Anšla Veglīša romānu uztvēra kā drosmīgu pieteikumu modernā romāna žanrā, par kādu jaunu, nabadzīgu, bet gana ambicioza provinces mākslinieka jūru upanāja nonākšana galvaspilsētā, kas pārvērš romantiskā pārpratuma virknē. Galvenā loma uzticēta jaunajam aktierim Igoram Šelagovskim. Anšlas vispār ir tāds ļoti tā kā līdzīgs Čehom, bez mazliet, ka viņš prot ļoti tēlu uzbūr to cilvēku, un tu viņu lasi, un tu ļoti saproti. Tā kā. Te ir interesanti tas, ka atšķirības tad, tā kā aktieru meistrība un pašu gleznošana ir tā, tikai tehniska, jo tā idejiskā līmenī tur daudz kas sakrīt. Godīgam jābūt arī, teiksim, radot darbus un arī pašu tēlu. Bet lai vizuāli varētu uzburt Latvijas pirmās brīvvalsts atmosfēru, ko visgrūtāk pārvarēt mūsdienā ainavā? Nu, ar ceļazīmēm, ar veikalu izkārtnēm, ar mašīnām mūsdienu, jā, vadiem, visādām lietām, visām, kas neatbilst. Pēc apstrādē tas tiek tīrīts ārā. Sākām šorīt 6:30 Zaubas ielā ar pirmiem kadriem, uzfilmējām. Mēs, protams, neatjaunojam tieši tur ielu stūru, kāda bija tajā laikā, bet to sajūtu mēs noteikti gribam panākt. Plānots, ka Homo Novus uz ekrāniem nonāks nākamgad, neilgi pirms valsts simtgades. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.